Re! Viss ēters ir te! Lai veicinātu vakcinācijas pieaugumu, nākamos 5 mēnešus pret COVID-19 vakcinētiem senioriem ik mēnesi izmaksās 20 eiro energoresursu izmaksu sekšanai. Šī summa tiks izmaksāta gan jau vakcinētajiem senioriem, gan tiem, kuri vēl tikai vakcinēsies. Turpina Madara Līcīte. Vecāku gadagājumu cilvēki ir vislielākā riska grupa COVID-19 saslimšanas gadījumā. Šodien panāktā vienošanās paredz vakcinētajiem senioriem izmaksāt noteiktu naudas summu vairāku mēnešu garumā. No novembra līdz martam pensionāriem tiks izmaksāti 20 eiro energoresursu izmaksām. Izmaksājot vakcinētajiem senioriem konkrētu naudas summu, kas arī tai skaitā sakrīt tieši laikā, ka energo cenas ir diezgan ievērojami pacēlušās, tas arī palīdzēs viņiem ar šo izaicinājumu tikt galā. Motivācijas pasākumu senioriem vakcinēties, tātad 60+, ļoti svarīgs pasākums tādā ziņā, ka līdz šim šai grupai, kura īstenībā ir visvairāk ievainojamākā, attiecībā uz Covid izplatību mums īsti nekas tāds arī nebija. Šodien panākts atbalsts ekonomikas ministrijas priekšlikumam, kurš paredz par 10 eiro palielināt atbalsta apjomu visām aizsargātajām lietotāju grupām, tostarp daudzbērnu ģimenēm un masturīgām mājsaimniecībām, lai kompensētu straujo elektroenerģijas cenu kāpumu. Izstrādātais risinājums ļaus nekavējoties kompensēt elektroenerģijas cenu pieaugumu vismaz 150 000 mājsaimniecību, kuras nevarētu samaksāt šo elektrības cenu kāpumu. Cenas kāpums elektrībai ir bijis līdz šim nebijis vispār Latvijas vēsturē, un ar šo atbalstu papildus 10 eiro visām šīm grupām mēs palīdzēsim pārvarēt šo laiku. Atbalsta apjoma paredzēts noteikti diferencētā apjomā. Daudzbērnu ģimenei 20 eiro, trūcīgai vai maznodrošinātāji mājsaimniecībai 15 eiro, ģimenei, kuras aprūpē ir bērns ar invaliditāti, 15 eiro, tāpat arī personai ar pirmo invaliditātes grupu vai tās aizgādnim 15 eiro. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.